Apritējušas 17 dienas kopš klubā, kas Daugavpilī tiek dēvēts par latviešu, sienā tika ieskrāpēts agresoru valsti slavējošs uzraksts. Kluba īpašnieks par to ziņoja sociālajos medijos, izraisot plašu interesi, kā arī vērsās policijā. Taču uzraksts, kuru var traktēt arī kā kara nozieguma publisku slavināšanu, redzams joprojām. Mēs viņu atklājām, pagadām apskatējām, bet nu, pašlaik domājam, kā labāk to noformēt, varbūt atstāt slāvā un uzrakstīt Ukraiņi vai kaut ko tam līdzīgu. Kluba īpašnieks noliedz, ka šī būtu pašreklāma viņa iestādei, tomēr aicina iedzīvotājus paskatīties klātienē šo uzrakstu, kas esot kā pierādījums tāda esamībai. Pēc plašajām publikācijām Daugavpils klubā agresīvas darbības vairs neesot notikušas. Es negribētu, lai šis mānīgais miers mūs iemidzinātu. Nu, mans personīgais viedoklis, ka risinājums ir tikai tiešā valsts pārvalde, labi zinot, kas mums ir pie varas. Kluba īpašnieks norāda, ka esot veicis izpēti sociālajos tīklos un secinājis, ka iespējamais vainīgais pastāvīgi dzīvojot Lielbritānijā. Tomēr policija aprīļa sākumā aizturēja kādu vīrieti, kur šajā pašā klubā izraisīja kautiņu un izsauca kara noziegumu slavējušas saukļus, par ko sākts krimināla process. Par genocīdu noziegumu pret cilvēci, noziegumu pret mieru vai kara noziegumu publisku slavināšanu, kā arī pēc krimināla likuma 231. Panta 2. Daļas par huligānismu, ja tas saistīts ar miesas bojājumu nodarīšanu cietušajiem. Policija šo epizodi tomēr nesaista ar agresoru valsti slavējošā uzrakstu zārsienas tapšanu, atzīstot, ka skrāpējuma autors vēl tiek meklēts. Šobrīd uzsākts administratīvā pārkāpuma process par militārās agresijas un kara noziegumu slavinošu simbolu izmantošanu publiskā vietā. Notiek izmeklēšana un tiek skaidroti notikušā apstākļa. Klubs nolēmis, ka vainīgajam vai vainīgajam prasīs kompensāciju vairāk tūkstošu apmērā par reputācijas graušanu, papildus darbu personālam un materiālajiem zaudējumiem. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.